Reiz sensenos laikos skolās spēlēja tādu pionierbolu. Faktiski, kamēr pionieri nebija apguvuši volejbola elementus. Tagad šī spēle Latvijā atgriežas kā catchballs. Īstenībā ir ko darīt. Mēs arī sākumā, teiksim, kad sākām startēt ar šo sporta veidu, pāris vīrieši pieteicās paspēlēt. Jā, nu, te arī redzams, piesakās vīri kopā. Un īstenībā nemaz nav tik viegli sporta veids. Ja godīgi likās, nu kā tur saker bumbu padot pāri, bet tur jau tas arī azarts un tas smagums parādās, ka tur tev jāsaker, tu nevari kā volejbolā uzšaut un tā tālāk, ja? Tur jāsaker un jāmet pāri. Tur jau tā lieta, teiksim. Mūsu stāsts gan šoreiz ir par Izraēlā dzimušu un pasaulē strauju popularitāti guvušu catchbola paveidu – mamanetu. Tas pats catchbols tikai dāmām virs 30 vai arī māmiņām bez vecuma ierobežojumiem. Un kā izrādījās šajā iepazīšanās tūrē, arī vecmāmiņām. Labi, bet sākšu ar godīgu atzīšanos. Kas gan interesants var būt bumbas mētāšanā pāri tīklam? Tātad pati spēle princips ir tāds. Šaus bija garlaicīgi. Nu, paga. Tas pirmais, kas liekas, ķeram, nesitam, tātad rāpojam, pavisam lēni viss. Bet tā tik liekas. Saker bumbu. Ja, dodas viena sekunda un piespēli tālāk, vai pāri jāmet ir. Ir variantu vairāk. Kļūda, viss šitais jau… Kļūda jau skaitās, jā, uzreiz. Mamanet noteikumi. Volejbola laukums pa sešām spēlētājām katrā laukuma pusē. Maksimums 3 pieskārieni bumbai vienā tīkla pusē kā volejbolā. Drīkst bloķēt. Bumbu drīkst tikai mest. Drīkst izmantot 2 soli kā basketbolā, lai mētot gremdētu. Spēle beidzas, kad viena komanda uzvar 3 setos kā klasiskajā volejbolā. Bet uzvarai setā pietiek ar 21 punktu kā pludmales volejbolā. Mums ir spēc cilvēks ar spēc vajadzību. Viņam vajag visu lēnāk bišiņ. Ja bišiņ pātru, es domāju, jūs viņu notraumēsiet. Tāpēc, jo viņš teica, es citēšu. Kaut kāda garlaicīga spēle, tāpēc mēs parādīsim, kā tas notiekās. Nemaz nav garlaicīgi, jā? Es. Asas piespēles, mūsu meitenes stingra rakstura, jā? Iekšā! Šajā gadījumā šis te sporta veids ir priekš iesācējiem īstenībā ļoti pozitīvs, jo neviens nekad nebļaus virsū, neviens nepateiks neko sliktu. Tikai skatienu. Jā. Svilina bišķis. Mamanets kā ideja ir trāpījums desmitniekā. Līdzīga fiziskā sagatavotība, sociālais status, bērni kā vienojošs faktors. Forši, kad ir, tu zini, ka visas ir mammas. Un ka visām ir jāatbrīvo laiks no bērniem, jāsarunā ar vīriem, lai palaiž, un par ko viņiem liels paldies, jā. Un kad ir tāda kopības sajūta, kad nav tikai vienkārši cilvēki no malas, bet nu kaut kas arī vieno kopā. Slodzi baigi labā. Mēs pēc treniņa slapjas, ritīgi zālē, pēc 2 stundām, ritīgi laba slodze. Nav pārslodze, ja? Un, kā es vēlreiz saku, nav tāda raustījošas kustības, bet mēs visi esam, nu, slodzīti. Patīkami nogurušas. Jā, patīkami nogurušas. Arī mazāks traumatisms ir ļoti nozīmīgs faktors. Dāce Eida visu mūžu spēlējusi volejbolu, bet tad savainojusi muguru un gandrīz gadu vispār nav sportojusi. Bet mamanets ir saudzīgs veids, kā atgriezties sportā. Ir interesanti spēlēt ar savu vecumu un interesanti spēlēt ar saviem cilvēkiem un saviem biedriem, kas ir līdzvērtīgi. Tad rūdās baigi lielais azarts, interesanti. Un plus vēl to, ka tu zini no tos cilvēkus, ar kuriem spēlē, kad viņi red laukumu, ar viņiem visu kaut ko var sagaidīt. Zini kā, tad ir, ja ir tāda nelīdzvērtīga tie jaunieši trakie. Jo mums jau ir sadāk, mēs jau spēlējam ar prātu un galvu. Dāmas trenējas 3 reizes nedēļā pa 2 stundām, un pirmās lielās ugunskristības būs pasaules strādājošo sporta spēles Rīgā. Ieradīsies 30 komandas no visas pasaules. Mēs ar Dānu pēc viena treniņa, viņa bija pie manīm atbraukusi, mēs tādas abas sēžam virtuvē, nu tādas bez spēka, un sakam, nesportists nesapratīs to izjūtu, ka tu sevi izmocīji vakarā atvilcies uz mājām. Uz 10:00 tu sēdi bezspēkā un domā, baigi labi. Ko bļaujam? Šokolāde? Seks. Šampāni. Kā, pietrūkst kaut kāds? Labi, lasu smaidu. Super.